apsveic draudzes šajos svētkos. Kristus augšām celšanās svētki. Bet kāpēc mēs to saucam par lieldienām? Vai tas tiešām ir slikti, ka mēs saucam arī par lieldienām? Nu, pareizāk laikam būtu priekš mums teikt, Kristus augšām celšanās svētki. Tautā to sauc par lieldienām, bet kāpēc? Tāpēc, ka šīs dienas, es tagad nezinu precīzi, jāskatās pierakstos, tas datums, bet tie ir pavasara saulgrieži. Pavasara saulgrieži. Un pašo saulgriežos nav nekas slikts. Absolūti nav nekas slikta. Ziemassvētkos arī ir saulgrieži. Un kas tad notiek attiecībā ar gaismu un tums saulgriežos? Attiecībā pret gaismu un tums, jeb attiecībā pret dienu un nakti. Ziemassvētkos, jeb Kristus dzimšanas svētkos, kā mums būtu pieņemamāk to teikt, nakts sāk zaudēt dienai. Tā ir garākā nakts ir tieši šajā te Ziemassvētku laikā, jeb ziemas saulgriežos. Un sākot no Ziemassvētkiem līdz pat lieldienām, līdz šim brīdim, nakts zaudē un viņa kļūst īsāka, bet diena, jebkurā gadījumā paliek joprojām zaudētājos. Diena ir īsāka nekā nakts līdz lieldienām. Lieldienās diena sāk, jeb gaismu sāk ņemt pārsvaru. Nakts kļūst, tātad diena kļūst garāk par nakti, jeb gaismas ir vairāk un tums mazāk. Saulgrieži, tas ir tā zemes saulgas attiecībā pret sauli. Un ir svarīgi zināt. Ir pieņems, kad Jēzus piezim tieši lūkšajos saulgriežu laikā. Tā ir pieņems. Cik precīzi tas viss ir, es tiešām nezinu, bet es liecos domāt, ka tā arī ir. Tur daudz diskutē par to, vai tas ir baznīcas uzslēņojums vai kā citādi, bet es liecos domāt, ka tā tas arī ir Ziemassvētkos. Un simboliski, es domāju, Dievs atnāca no tā brīža, kad viņš atnāca, piedzima, no tā brīža, tumsa sāk zaudēt. Bet tajā brīdī, kad viņš nomira pie krusta un augšā un cēlās, tas ir lieldienas, tas ir pavasaris augrieži, tad tumsa, kā krieviski labi, ka akan čaķenda praeja grālā, pavisam un pabeigti, nobeigti, ir zaudējis tumsa. Jēzus ir augšā un cēlies, amen! Dos, kā es slavu Dievam. Jo Jēzus ir patiesā gaisma. Viņš saka, ka es esmu gaisma, kas tas nāk uz pasaulē. Es esmu gaisma. Un ik viens, kas iepazīst gaismu, nepaliks tumsībā. Ik viens, kas tic uz viņu, uz augšā celto Kristu, tā dzīvē tums ir zaudējis un gaisma ir guvusi virsroku. Amen. Īstā dzīve ir sākusies. Viņš ir dzīvības avots. Jēzus ir dzīvības avots. Jāņa 8:57 ir rakstījis, itin kā mani sūtīs dzīvais tēvs, un es esmu dzīves tēvā, tāpat arī to, kas mani bauda, būs dzīves manī. Bibla saka, ka Dievs tēvs ir dzīves, un dzīvais Dievs atnāca cilvēka miesā virs zemes, lai nomirtu par cilvēku grēkiem, par maniem taviem un visas pasaules cilvēku, kas ir kādreiz dzīvojuši, kas dzīvo un kas vēl dzīvos par visus cilvēks grēkiem. Tādā veidā izliedot savus asins un tādā veidā izpērkot, atņemot grēka varu un dodot iespēju mums, ka mēs varam būt tuvībā ar Dievu, ka mūsu grēki ir piedoti, ka mēs dzīvojam augšām celtu dzīvu dzīvi. Dieva gars, kas ienāk mūsos, dara mūsu dzīves. Saki, es esmu dzīves. Amen. Tāpat arī tas, kas mani bauda, būs dzīves manī. Ik viens, kas tic uz Kristu, ir dzīves. Dzīves. Cik daudz no jums ir domājuši tā? Nu, apmēram tāda filozofija. Es noteikti tā esmu domājis. Vairs es tā nedomāju. Bet es esmu tā domājis. Kad beidzos sāksies tā īstā dzīve. Bet tā godīgi arī tagad kaut kad tādas domas atnāk.
Kad tad beidzot sāksies tā lielā atmoda un tā tālāk? Kad beidzot tā īstā dzīve visos sāksies kalpošanā pa īstam? Tas tāds nianses, bet pa lielam tās kādreiz noteikti esmu domājis. Kad tad beidzot es sākšu tā pa īstam dzīvot? Tur es tādu domājis? Kad man sāksies tā īstā dzīve? Nu, parakājies atmiņā. Ir tas jautājums, es uzdevu tādu, kad es tā pa īstam sāku reiz dzīvot? Man ir jāizdara vēl tas, man ir jāizdara vēl tas, man ir jāizdara vēl šis. Un tad, beidzot, es sāku tā pa īstam dzīvot. Nu, man ir jāprast, tas jāatrod īstais puisis vai īstā puisene. Jāatrod, un tad es sāku pa īstam dzīvot. Man ir jāatrod īstā drauze, un tad es sāku pa īstam dzīvot. Man jāatrod īstais darbs, un tad es sāku pa īstam dzīvot. Man ir vajadzīgs tas cilvēks, man ir vajadzīgs tas, man ir jāsāk darīt tas, un tad es sāku pa īstam dzīvot. Nu, cik daudz no jums ir tāds jautājums nodarbinājis? Varat tādu kautrīgi pacelt roku? Faktiski visiem. Tātad mēs tomēr esam līdzīgi. Līdzīgi. Īstā dzīve. Īstā dzīve. Kad sāksies īstā dzīve? Kā domā, kad viņi sāksies? Vakar. Kad viņi sāksies? Saugriežos. Es mēģināšu tā paskaidrot vairāk to visu tēmu. Ja man ir ticība, cerība, ja es zinu, kas es esmu Jēzu Kristu, tad man ir ticība Dievam, es zinu, kas es esmu, man ir Dieva akceptēti plāni, tātad ne mani paši, vienkārši kādi plāniņi, bet Dieva akceptēti, tad es daru pēc Dieva gribas. Un es eju tajā virzienā, tad neatkarīgi no tā, ka ir grūtības un ir šķēršļi, tā arī ir īstā dzīve. Pats šis process, tā arī ir īstā dzīve. Mēs pie šīs te, ko es tagad runāju, atgriezīsimies vēl. Katram cilvēkam ir svarīgi, lai gūtu panākums iekšējā deksme, ja to sauc arī par entuziasmu. Es to vārdu, es tā pa īstam sapratu šo vārdu tikai kaut kāds gadus desmit apakaļ, kad organizēju evaņģelizācijas tūrs pa Latviju, un tad es zvanīju pa kultūras nomiem īrēju telpas, un atceros viena kultūras nomu vadītāja, viņa prasīja, kas jūs esat? Es sāku liecināt, kas es biju, kas tur esmu tagad, tur, kad gribu tagad tur sludināt, un gribu tur cilvēkiem palīdzēt. Viņš saka, jūs entuziasti. Man ļoti labi palika atmiņā, entuziasti. Ja es nebūtu entuziasti, es noteikti, viņi to nejustu. Es nestāstīju to, ko es viņu tur stāstīju. Iedomājies, es vienkārši telpas īrēju. Es sāku par savu dzīvi stāstīt, sāku par Dievu liecināt. Ko mēs darām, kāds kruti būs, un kad Dievs nemaz nav tāds, kā jūs parasti iedomājaties. Tas vispār nebūs tradicionāls dievkalpojums, tas būs īpaši tāds par mūsu stilām. Jūs entuziasti. Un es ļoti noteikti zinu, ka ja es nebūtu entuziasts, jeb, ja man pašām nebūtu iekšēja vēlme, karsta vēlme darīt to, ko es daru, tad es nebūtu šodien šeit un Ja arī nu šeit noteikti, nē. Varbūt kaut kur kādā lauku draudzē, nu, zināmā pilsētā. Nu, tur maksimums 30 cilvēku draudze, tā arī mēs turpinātu mierīgi. Tas ir tas bez entuziasma, ko var izdarīt. Bez entuziasma nu nevar gūt tāds reāls, taustāms, tiešām baudāms panākums. Nevar. Ir vajadzīgi iekšējā deksme. Kur viņi dabūt? Tev ir jājūt to, ka tu pa īstam dzīvo. Tagad! Nevis, ka tev ir kaut kas vēl jāizdara, kaut kas vēl jāsaņem, lai tu pa īstam, lai patiešām sāktu dzīvot un sāktu baudīt no dzīves. Nē, entuziasms baud no dzīves tagad, draugs. Kur dabūt entuziasmu? Kur dabūt šo iekšējo uguni?
redz, tas ir atkarīgs no tā, kā tu tici. Kā tu domā, ticība ir saistīta tavām domām. Tas, kā tu domā, tas arī parāda tavu ticību. Jo tavām domām arī seko, nu, labākā gadījumā seko darbība. Tātad tavas domas parāda tavu ticību. Un negatīva domāšana, neticības domas par sevi, par apstākļiem, par panākumiem, arī izdzēš uguni un izdzēš entuziasmu. Un tev... Tas ir nepareizi domāt, ka tu var atbraukt uz kaut kādu konferenci, fire, bija populārs vienu laiku Latvijā, fire, cilvēki brauc uz savu konferenci, atbrauc kāds kaut kur no Kanādas vai no kaut kādas Toronto, kaut kur atbrauc kāds, uzliek rokas, sakrāmē virsu, fire, krīt gar zem, pareizi, kā likums, bija jākrīt, vai ne? Sandī bija jākrīt zemē, obligāti, pareizi, bija obligāti jānokrīt, obligāti bija jāraustās arī, ja? Tā. Pareizi, Andi? Tev labi sanāca, pareizi. Un tad no konferences līdz konferencē dzīvoja ar to fire, ar to uguni. Tas bija ļoti, tāds vilnis gāja pāri, kamēr visi attapās, ka to ir pamāz. Tas ir viss normāli, uguni vēl var dabūt, bet nu, tā var dabūt tā svētlaika ar pieskārienu, draugs. Bet tas nav ilgtermiņā. Tā uguns, viņa ir jāuztur. Nepietiek tikai tā rokas uzlikt, vai kaut kādā veidā braukt no konferences uz konferences, vai kā citādi, bet ar pareizu domāšanu un ar pareizu rīcību, dzirdi, tikai tā var. Un nevis ar kaut kādu negatīvu domāšanu, bet ar pozitīvu domāšanu, kas saskana ar Dievu vārdu. Lūk, par to arī būs spredīts, ka īstā dzīve ir sākusies, un jau tagad sākusies, un tieši šajā brīdī ir sākusies, un viņa ir saistīta ar to, kāda ir tava domāšana, kāda ir tava ticība. Marka evaņģēlijā 16. Marka evaņģēlijas 16. Var ņemt arī cits evaņģēlijas, Jāņu, Luks un Marka. Faktiski visos ir šis stāstījums vairāk vai mazāk. Tur nianses atšķirās. Jēzus 3 gadus bija kopā ar mācekļiem. Un viņš bieži atkārto, ja tu lasi evaņģēlijas, tu esi pamanījis evaņģēlijos, ka Jēzus bieži mācīja, kad viņam būs taps nokautam trešajā dienā augšām celties. Ka viņam būs nēs viss pasaules grēks, vai viņš mācīja mācekļus par to? Viņš mācīja par to. Taču tad, kad viņš nomira, un viņu apraka jeb kapā akmenī priekšā, kāds ar tajā laikā bija parasts, tad, kad Jēzus nomira, ko darīja mācekļi? Lūk, kas te rakstīts ir. 7. Pantā Marka 16:7. Tie skuma un raudāja. Tie skuma un raudāja. Skuma un raudāja. Tie bija tie cilvēki, kuriem bija entuziasms. Tik ilgi bija entuziasms, kamēr Jēzus bija dzīvs. Kamēr Jēzus bija dzīvs, ja precīzāk, kamēr viņi domāja, ka viņš ir dzīvs, kamēr viņi domāja par to, ka viņš ir blakus, kamēr tikmēr visi viņu plāni, viņu vīzija, viņu tieksmes, viņi dega par to. Viņi bija entuziasti, viņi jūt, ka viņi dzīvo. Pēters bija gatavs staigāt pa ūdens virsmu. Viņi bija karsti, viņi gāja pa divu un divu, ļaunus garus viņi izzina, un slimos viņi dziedināja. Un viņi cēla nākotnes sāpes, kāds būs Izraels, kāds būs nākamā pasaule, kāds būs jaunā pasaules kārtība, kurš sēdēs, kurš būs karalis, kurš būs karai palīgs un tā tālāk. Un tur mammas tika iesaistītas un māsas tika iesaistītas, lai tikai kāds varētu dabūt izraut to labāko vietu jaunajā valstībā. Oh, un kad Jēzus iejā Jeruzalmē, tad viņi tur fanoja un drēbis klāja priekšā. Visi fanoja par Jēzu, tur viss notikās. Tur bija entuziasms, uguns un karstums. Un lūk, tā var būt panākums. Taču Jēzus nomir. Bet viņi skuma un raudāja kurā brīdī? Brīdī, kad Jēzus jau bija augšām cēlies. Arī tad, kad viņš jau bija augšām cēlies. Un kad kādas sievietes tur nedaudz atšķirās, cik un kas tur gāja uz to kapu, sievietes, tur Marija Magdalēna un Marija, viņa gāja uz kapu apraudzīt ir rakstīts. Tur nav rakstīts, kad viņa gāja, skatīja, vai kaps ir vēl, vai Jēzus ir vai nav. Tās jautājums netika izskatīts, vai Jēzus ir tur kapā vai nav. Starp citu, šodien ir Kristus augšām celšanās svēki un augšām celšanās prediķis, ja? Rakstu vieta ir tieši tā, kas jābūt lieldienās augšām celšanās svēkos. Pareizi? Jēzus ir kapā 3 dienas un ir augšām cēlies. Akmens no kapa ir novels, ar viņas iet un domā, kurš akmeni novilks.
Viņas neizskata tādu jautājumu, ka Jēzus varētu tur nebūt kapā. Un tad, kad Marija ieraudzīja, ka viņš tur kapā nav, viņas domas pirmās bija, kāds ir nozadis manu kungu, manu mūmiju. Viņa tā mīlēja Jēzus, ka viņa arī miruši mīlēja viņu. Kad tikai, nu, es nevarēju tādā speciālā zārciņā kaut kādā līdzi vadāt arī. Jēzus bija augšām cēlies. Viņa skumu un raudāja. Kāpēc? Patiesība ir tepat blakus. Viņš ir dzīvs. Nav iemesla skumt. Tad kāpēc viņš skumst? Viņi nepareiz domā. Viņi nepareiz domā. Viņi netic tam, ko Jēzus saka. Es augšām celšos pēc trīs dienām. Trīs dienas ir pagājuši. Tātad viņš ir augšām cēlies. Kā bija jādomā? Viņam bija jāpriecājās. Arī tad, ja viņi nav redzējuši. Viņš ir augšā un cēlies, viņš teica, ka cēlies, viņš ir augšā un cēlies, kaps ir tūkšs, amen, halleluja, mēs jau projām degam. Īstā dzīve ir sākusies, īstā dzīve turpinās. Bet viņa īstā dzīve neturpinās, jo viņa netic. Neviens no mācakļiem neticēja, ka viņš ir augšā un cēlies. Un tā bija viņa problēma. Tas izraisīja skumjas, dzirdi, skumjas. Tāda neticība izraisa iekšēju uguns apdzēšanu, nevēlēšanos vispār kustēties. Tas nozīmē arī, ka negatīvas domas par sevi, par apstākļiem, domas par to, ka tu nevari kaut ko, ka tu esi ne tās piedzimis vai kaut kas tamlīdzīgs. Šādas domas tev rada negatīvas emocijas un tu nespēji tam pārkāpt un nespēji uzvarēt. Kāds kaut ko saprot? No emocijām ir ļoti daudz atkarīgs. No tā, kā tu jūties, ir ārkārtīgi daudz atkarīgs. Un es tik daudz redzu cilvēks, un es zinu, emocijām ir milzīgs spēks. Un ja tur nav kārtība, tas ir tikai tāpēc, ka nav pareiza domāšana, nav pareiza ticība. Tu tici meliem, ko citi saka, meliem, ko tev sajūta saka, meliem, ko tev pasauli uzspiež savus standartus, apstākļiem, ko tu redzi, nevis Dievu vārdam. Īstā dzīve sākās tikai tad, kad tu iekšēji dedz. Un tu iekšēji dedz tikai tad, kad tu pareizi domā un pareizi pēc tam rīkojies. Amen! Uguni pats, zini, entuziasms nav kaut kas tāds, ja entuziasms ir kā fajeris, saka, tas ir fajeris, ja? Vienkārši latviešu mācītājs saka, tas ir uguns iekšēji, svētāk ir uguns. Vasaras sāku bīskapam, bija Jānim Uzlankēčam, bija mīļākā frāze, bija, viņam arī tā devīzes draudzē bija pie sienas, tās karoks, un tur bija rakstīts, uguni, es esmu nācis mēst virs zemes, un kur tas vēlētos, ka tā jau degtu? Kad viņš vēl, par uguni iet runa, tas ir mīļākā frāze viņam, rakstvieta. Bet viņa pat no sevis nedeg, ja tu vēlies. Ir jādomā tā, kā par tevi saka Dieva vārds. Ir jārīkojas tā, kā par tevi saka Dieva vārds. Ja es ir augšām cēlies, viņš ir dzīvs, viņš nav miris. Dievs nav miris, viņš patiešām ir dzīvs. Amen. Dod skaļu slavu viņam, viņš ir dzīvs, un viņš dzird tavu slavu. Viņš pieņem mūsu slavu, halleluja, viņš redz mūs, un viņš dzird mūs. Viņam ir ausis, viņam ir mute, viņam ir viss. Viņš ir reāli personība, dzīvs. Saka, Dievs ir dzīvs, augšām cēlies. Tā mēs nedomā un neīkojas tā, it kā viņš būtu miris. Tas apzēš emocijas, apzēš entuziasmu, un bez entuziasmu tu neko nevar pasākt. Tu var būt tikai parastais u. Amen. Tas bija kots, Bībeles kots tāds arī. Tādā mācakļiem pēc Jēzus nāves nebija cerības, nebija ticības, jo viņi neredzēja. Un pat tad, kad visi bija redzējuši, bet Toms nebija redzējis. Viņš teica, kamēr es nelikšu rokas, Jēzus redzās un pats neredzēšu un nejūtīšu, es neticēšu. Un tad Jēzus teica tā, tad, kad viņš parādījās Tomam vienīgiem, kas bija palicis, kas nebija redzējis, viņi visi sāka ticēt tikai tad, kad viņi redzēja. Jēzus, oh, jā, ir tev dzīves, halleluja, visi priecāk, atkal entuziasmi parādās, visi tur deg, atkal pat Pēteris, kurš domā, viņš vispār nav cienījis galīgi vairs nemaz. Jēzus teica, ej, un Marijai teica, ej, un pasak Pēterim, tieši viņam. Varbūt arī tu jūties pats necienīgākais, kā Pēteris. Bet tieši tev viņš to saka, es esmu dzīves augšām cēlies, es tevi mīlu, gribu tevi lietot. Nepazaudē entuziasmi, nepazaudē uguni. Tātad neviens neticēja, un kad to man parādījās pēdējiem no visiem,
Tad Toms teica, ak, mans kungs, ak, mans dievs. Es zinu, te man dažām labām grupā visās teiciens, ak, mans kungs, ak, mans dievs, ar katru teikumu, ak, kungs, ak, mans dievs. Ak, kungs, ak, mans dievs, viņš krīt Jēzus priekšā. Un Jēzus saka, tu tici tikai tāpēc, ka tu redzēji, bet svētīgāk ir tie, kas tic arī tad, ja neredz. Un lūk, ja tu tiešām gribi būt svētīs, tu vari Jēzu redzēt? Mums nav tāda privilēģija, kāda bija mācekļiem. Jēzu, come on, parādies. Tu vari lūgt, ja tu gribi. Varbūt kādā sapnī kaut kas attausies, kaut kāda vīzija, ko filmās redzējis. Un nekā savādāk. Tu neko citu sapnī neredzēsi, kā jau es redzēju kaut kur. Un atkarība no tā, kā esmu filmu skaties, arī tāda to sapņa būs. Un nevar cilvēks redzēt to, ko viņš nav redzējis. Redz sapņā. Tas, ko mēs par Dievu domājam, ir tikai tas, kas, ko mēs kaut kur esam redzējuši. Dievs nav tā uzzīmējums redzams, saprotams tādā veidā. Domu līmenī var tikai uztvert viņu. Pārējais tikai mūsu tēlu, mūsu iedomu, tas, kā mēs redzam. Arī tas, kā viņš grib atklāties mums. Svētīgāk ir tie, kas tic, arī tād, ja neredz. Mēs neviens neredzam. Un varam degt, un kā rezultātā iet un dzīvot ar pilnkrūti, tiešām dzīvot. Vai nav laiks sākt dzīvot? Nu, ja tu nedzīvo, tad jāsāk dzīvot. Ir jāmaina savu domāšanu, savu ticības veids un arī rīcību. Skūmeni raudāja. Lūk, Jāņa 20-28, te ir rakstīts arī, svētīgi tie, kas neredz un tomēr tic. A 20. Pantā, a mācekļi to redzēdami, kļuva līksmi, savu kungu redzēdami, kļuva līksmi. Viņi bija noskumuši, nobijuši, ieslēgušies. Viņi bija ieslēgušies. Pēkšņi viņi ir līksmi, un entuziasms atjaunojas, uguns atjaunojas, un viņi gūst panākumus. Nav populārāk cilvēku par apostuļiem pasaulē. Par Jēzus Kristu, par viņu apostuļiem. Nu, nav nekāds Ladies Gaga vai Madonnas līdz nestāv, saproti? Nestāv līdz. Ietekmes ziņā neviensam nestāv līdz. Pāvils un citi apostuļi. Otrādi, citi un Pāvils, jo viņš vēlāk pienāks klātajā bariņā. Un tagad sekos vairāk, lai tu izprastu to, ko es jau teicu. Kaut kāds piemērs vienkārši no savas pašas dzīves, pat nesenā laikā. Vispirms anekdote. Puika ar tēti, viņi iekaro kalnus. Viņi kāp kalnos, un pēkšņi mazais puika pakrīt. Oi! Atbalsts. Oi! Oi! Mazais puika. Kas tu esi? Kas tu esi? Kas tu esi? Puika sadusmos par tādu attieksmi pret viņu, kas tā izsmēja viņu. Gļēvulis! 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 Skan atbalsts. Viņš puika izbrīnījās, prasa. Tēti, kas tas ir? Tēdzi saka, redzi, tā ir atbalsts. Tas ir kā dzīve. Viss, ko tu dzīvēji dod, viņi to dod apakaļ. Viss, ko tu viņai dod, viņi to dod apakaļ. Visu, ko mēs domājam, tas atspoguļojās pēc tam mūsos. Viss, kā mēs rīkojamies, tam noteikti ir sekas. Tas atspoguļojas mūsu pašu dzīvēs. Un tikai mūsu pašu, arī citu cilvēku dzīvēs. Tas ir kā gravitācijas likums. Ja tu liekas no piektā stāva loga, tam būs sekas. Visam ir sekas. Es nerunāju par negatīvām lietām. Vispār ir likumi. Ko tu sēsi, to tu arī pļausi. Kā es domāšu, tās es arī būšu. Kā es rīkošu, tās es arī būšu. Kā es par sevi domāšu, tās es arī būšu. Es nevaru. Nesanāk. Ko tu gribi dzirdēt? Runā pozitīvas lietas par savu dzīvi. Domā pozitīvas lietas par savu dzīvi. Saskaņā ar Dievu gribu un Dievu vārdu. Tētis tā.
Un tagad pasaka tā. Es tevi abrīnoju. Puika saka, es tevi abrīnoju. Es tevi abrīnoju, es tevi abrīnoju. Pasaka, tu esi uzvarētājs. Un tam sveši nekā. Tu esi uzvarētājs, tu esi uzvarētājs. Tu dzirdēsi to, ko tu pats teiksi. Saņems to, ko tu pats darīsi. Saņems to, ko tu pats domāsi. Mācekļi izvēlējās domāt tā, kā viņi paši vēlās. Negatīvi, Jēzus ir miris. Mums vairs nav cerības. Rezultātā ir bailes, ir skumjas un finiši faktiski. Viņi atgrieztos pie savas vecās dzīves, kādu viņi dzīvoja kādreiz. Domas ļoti ietekmē. Tas, kā tu domā par jebko. Kad tu klausies, ko cits cilvēks saka, tas tev ietekmē. Kad tu klausies, ko tu apstākļi un emocijas saka, tas tev ietekmē. Bet ir svarīgi pašiem pieņemt savus lēmumus, vērtēt, apliecināt un ticēt pozitīvi. Pretējā gadījumā zudīs uguns un tu apstāsies. Es nesen pamainīju kaut ko pie savas audio sistēmas mājās. Lai no kaut ko labu iegūtu, no kaut ko labi jāatsakās, lai kaut ko vēl labāk iegūtu. Es tā arī izdarīju. Es lasu internetā, es lasu par konkrētā pastiprinātāju, par viņu īpašībām es lasu, dažādi eksperti, nu tas nav kaut kāds, tur radiotehnikas, ja tur vēsture, bet tā nopietns aparāts ar 20 gadu garantiju. Viņam pulta ir tāda, ka nosies var ar viņu. Es lasu, es tur iedzīnos, viens eksperts saka tā, cits eksperts saka tā, Krieviski runājušos saitos, tur kaut kā atšķirās no tā, kā amerikāņi runā par to visu. Kā viņi uzskata. Acīm redzot, atšķirās arī kaut kādas skaņas gaumes, gan eiropiešiem, gan austrumniekiem un tā tālāk. Es lasu, un es kaut kā vienā brīdī es sāku just emocionāli. Ej, es esmu nopirdzis no to pastiprinātāju. Ne to samaini, ko lai tagad dara? Viņam nav tādas skaņas, kā es gribēju. Tāds sajūta pilnīgi. Es saku, tā mēs kļūdāmies. Pēc tam es sāku domāt, bet kāds bija manas vēlmes, ko es vēlējos? Lai tā vairāk paskaidrot, es teikšu, tad ir dažādi pastiprinātāji, viņi dažādi skan. Un ir studijas pastiprinātāji. Un ir tādi, kas par audiofīļiem sosos cilvēks. Es kaut kas no tām man ir bišķi, tai laikam ir. Ir cilvēki, kas mīl mūziku, ir cilvēki, kas mīl skaņu vienkārši. Nu, es abas mīlu. Es gribu pēc iespējas labāku mūziku un labāku skaņu arī. Un mājās to gribu. Un studijas pastiprinātāji, viņi ir tādi, kas dod precīzi godīgu skaņu. Un tu dzirdi to, ko tu negribētu dzirdēt nemaz. Kas nemaz nav tik patīkam ausīm. Ir tādi pastiprinātāji, kurus arī ļoti slavē. Viņi skaņu tā pārveido. Viņi tik dabīgi izklausās tā, ka it kā es varu tevi runāt. Bet kādu es vēlos? Es vēlos tādu, kādu viņi ir patiesībā. Nevis tādu, kādu viņi ir bez mikrofona, bet ar mikrofonu. Tādu, kādu viņi ir šeit. Es tādu vēlos dzirdēt. Es gribu visu dzirdēt. Tu zini to, ka kāda mana balss ir bez mikrofona un kāda viņi ir ar mikrofonu. Tur dzird manas rīgles dažādas vibrācijas un niansijas, kādas ir tikai katram cilvēkam individuāls. Savu balsi vispār var dzirdēt tikai pa īsam savu mikrofonu. Nu, es... Hoču svoju golfu paslušu, vat šis mikrofonu nāda, pravina? Pravina? Ir gromka, sapratāt, ja? Viktors ir eksperts. Un lūk, mans pastiprinātais ir, viņus lieto studijās. Viņam ir godīga, zin kā džentelmenim skaņa. Un ja ierakstā ir kaut mazākais, kā saka Kasjaks, Viņu dzird. Ja kaut nedaudz tembra ir ne tā saregulēta, viņu dzird, viņu nav patīkam vairs. Mazāko niansi ir tāda runa, kā kaut kādas
notis nepareizes, par tām vispār nerunāsim. Tās dzird izteikti, viss skaidri, par to nerunāsim. Detalizēti dzird, ka tur ir instruments un viss dzird, bet nevienmēr skaņa patīkama. Un es sāku domāt, ko es gribēju? Es gribēju īstu dabīgu skaņu. Ko šie eksperti, kā no kurš runāšu, eksperti, viņi no sava redzes punkta, ko tad viņi paši vēlās, pēc tā arī viņi tātad izdara savu secinājumus. Tas ir man vajadzīgs. Un man pašam jāsaka, ko man vajag. Man ir jāieklausās, ko citi saka. Es ieklausos, es izvērtēju. Bet es pats pieņemu savus lēmumus. Ļoti ietekmē tas, ko citi saka. Zirdi? Tas ļoti ietekmē tevi emocionāli, tu sāc ne tā justies, tu sāc ne tā domāt. Lūk, kāpēc jūs svarīgi pastāvēt uz principiem un domāt pozitīvi. Jēzus nav miris, Jēzus ir dzīvs. Manā dzīvē viss nav miris, bet viss ir dzīvs un man dzīve tikai sākās. Es patiešām dzīvoju. Saki, man dzīve ir sākusies. Es patiešām dzīvoju. Halleluja! Un tev pašam ir jārunā, pašam ir jāapliecina, pašam jāklausās ir pozitīvas lietas. Jāapliecina ir Dieva vārds. Uz panākumiem ir tikai viens šķērslis. Un tas esi tu pats. Tikai viens šķērslis. Saki, uz panākumiem ir tikai viens šķērslis. Es pats. Tikai es pats. Mums tik ļoti patīk apstākļi. Ja nebūtu tas, ja nebūtu šitas, ja nebūtu valdība, ja nauda nebūtu mainījusies, vai saziņa kas, ja es būtu kaut kur citur, citos apstākļos. Man patīk tas prezidenta kandidāts Amerikas jaunais Trumps, ja? Es nezinu, kuriem to jautājumu uzdevu, bet kaut kādās debatēs, diskusijās par latviešiem. Ka viņi sūdzās, ka viņi nevar uzplaukt, tāpēc, ka Krievija blakus ir. Un Trumps pateica, nu, latvieši bija šokā, kā viņš tā var. Es pilnīgi Trumpam piekrītu. Trumps teica, nu tad latviešu, visu to Latviju vajag pārcelt uz Āfriku. Un tad blakus būs neattīstītāks valsts, nekā mēs varēsim labi justies. Bet Āfrikāņus uz šeien, un viņi pavisam labi jutīsies. Jo viņam blakus būs arī attīstītāks valsts. Vēl, nu, kam līdzināties tur, nu, brāļi blakus vēl tur. Ja es varētu pamainīt vietu, ja man blakus ir lielais kaimiņš, kas man trauzē izaugt, draugs, tas, kas tev trauzē izaugt, tas esi tu pats. Latvijas tautai tas ir mūžīgi bijis. Mēs neko nevaram, jo tur ir tas, tas ir tas. Paldies Dievam, ka mums ir NATO, nebūt NATO, vai ka mums ir Eiropas Savienība ar visām tās vērtībām dodēt tik šurp. Mēs bez nevaram, bet viņiem mēs paši nevaram pastāvēt. Mēs visu varam. Ja vien te viss ir normāli, bet kā redzam, nav normāli. Ir viens šķērslis uz pastāvību, uz uzvaru, uz panākumiem. Pats. Un tavs domas ietekmē, ko tu dzirdi. Un ietekmē arī tavas emocijas. Lūk, kāpēc ir svarīgi ikdienas lasīt Dievu vārdu, apliecināt Dievu vārdu un domāt pozitīvi. Un pozitīvu domāšanu, es nedomāju vienkārši pozitīvi domāt, saskaņā ar Dievu gribu domāt. Un tev obligāti pat nav jācitē Dievu vārds. Tu vari saskaņā ar Dievu vārdu pateikt, nu es varu šito, es varu tās, es būšu tās mierīgi. Vienkārši apliecināt to un domāt tā un rīkojies. Un svarīgi domāt par to, kas tev ir. Nevis par to, kas tev nav. Ja tu tiešām gribi dzīvot un baudīt no savas dzīves, domā par to, kas ir. Saki, es domāšu par to, kas man ir. Edgars par ziedojumiem runāja šeit par finansēm. Viņš arī daļēja tajā tēmā jau pieskārās. Pateiciet Dievam par to, kas tev ir. Dieva vārds saka, esiet pateicīgi vienmēr par visu Dievam. Amen! Viņš nesaka, kurniet, pārdzīvojiet, domājiet negatīvi, ka man nav. Ne, domājiet, ja arī tev vēl nav, domā, ka tev ir. Nu, tā ir tā ticība. Jēzus ir miris, viņš ir kapā, bet mācekļiem bija jādomā, viņš ir dzīvs, jo viņš jau bija arī augšā cilvēks. Bija jādomā tā, kā viņš teica, es celšos augšā. Tā bija jādomā. Tā bija jārīkojās. No katras bezizējas ir vismaz 5. Izejas. Tomas Edisons
Kas tas ir? Kas tas par cilvēku? Lampiņu izgudroja. Un kāpēc? Izrādās, Tomasam Edisonam bija ļoti liels bailes no tumsas. Bailes no tumsas. Man ir bail no tumsas. Un es domāju, ka tā man ir bail no tumsas un nemeklēšu risinājumus, tad emocionāli un garīgi es tikšu sakauts. Tā vietā viņš izgudroja lampiņu. Un tagad pasaule ir gaišāka. Dievs ir labs. Beidzot ir laiks saprast, ka tā arī ir īstā dzīve. Iet uz Dieva akceptētiem mērķiem un baudīt gan no procesa, gan no augļiem. Es tā esmu noformulējis savas priekšā vienā teikumā. Grib vēlreiz. Beidzot laiks ir saprast, ka īstā dzīve ir iet uz Dieva akceptētiem mērķiem un baudīt gan no procesa, gan no augļiem. Kad es skrienu, sportoju, man ir vieglāk, ir reizes, kad man ļoti patīk to darīt, bet ir reizes, kad ir grūtāk. Ienāk galvā domas apstāties. Es ļoti labi zinu, ka es neapstāšos. Tas man ir pilnīgi skaidrs. Es tur klibodams uz priekšu klibošu. Parasti. Bet es zinu, es esmu pieķēris sevi, kad man ir vieglāk to darīt. Kad man ir vieglāk skriet tajos brīžos, kad kaut kā grūtāk ir. Tad, kad es koncentrējos uz doto brīdi, nevis uz mērķi galā. Es paturu prātā, jā, man ir tik un tik kilometri, man tik un tik jāmaskrēt. Es koncentrējos uz to, ko daru šodien, un es tā daru arī. Es saku sev, man patīk šīs brīdis, kā mans organisms strādā, kā mans sirds strādā, kā mans asins rit. Man patīk tas, kā es baudu no šī brīža, es turpinu skriet. Un pat tiešām, tas kaut kā, tas ir saistīts ar manām emocijām, ar manām vēlmēm. Ar manu mērķi saistīts, un pēkšņi man rodas jauna enerģija, es aizmirstu par grūtībām un es skrienu priekšu. Es domāju, kā es koncentrējos arī uz to, kā pareizi izdarīt visu šajā brīdī, vai tagad šajā brīdī, un tā man ir vieglāk. Lūk, īstā dzīve. Un vēl par skriešanu. Par skriešanu runājot, un ne tikai par sportu. Sportojot vienmēr, tu bieži, diezgan bieži sanāk, tu kaut ko atsit, kaut ko sastiep, tur kaut kāds sāpes, tur rodās. Un es vakar, skrienu, pirms tam es biju bijis sports zālē, ar kājām ceļot svarus, es nezinu, visā garumā nedaudz tā kā iestiep. Un es skrienu, kaut kāds četras kēm noskrēju un sāku just šo vietu. Un man pilnīgi, sāp tā kā akla. Es pie sev, man riebījās. Es tam riebies, akal kaut kādu traumu, akal nevarēs normāli paskriet, riebies. Un pēkšņi es galvā visu izmainu un es sāku domāt savādāk. Paga, tā ir īstā dzīve. Iet uz Dieva nolūtiem mērķiem un baudīt gan no procesa, gan no augļiem. Ne tikai to brīdi, kad tu galā atskriet, forši, halleluja, noskrējies, esi labi sajūti, ir iedušā, nomazgrējies, forši, izlaidies, tur paēdi kaut ko. Ne, bet no paša procesa, kurš nav bez grūtībām un nav bez sāpēm. Baudi ar no šīm sāpēm, jo tu zini, ka pēc tam tu kļūsi vēl stiprāks. Tu to izturēsi, tu to pārdzīvos, tas ir tas pats process. Baudi. Sāc dzīvot un nedomā, ka tad, kad tev ir grūtības un pārbaudi, lūk, tā vairs nav īstā dzīve. Tieši tā ir īstā dzīve, lūk, kas sāp. Un ir jāietas priekš. Tu zini, kā ir organismam? Es nezinu, kā tavam, bet manam, piemēram. Man rīkli nav pārāk izturīgi pret augstu gaisu. Ne jau, ka ārā tu pastaigāji, bet kad tu skrien, īpaši es skrien kaut kur pret kalnu un ir ārā augsts, un kad daudz sarījos ziemas gaisu, man mandals tādas paliek jūtīgas un tādas titlas. Kakls sāp. Rezultātā man kaut kāds pāris mēnešus pāriet, paliek labi, es atkal izbliežu kārtīgi, atkal. Un tā kāds reizes desmit man tā šķiet šogad bija man. Pēdējo reizi bija kaut kāda nedēļa apakaļ. Un ko es pamanīju?
tagad, kad man pēdējā reize arī atkal, es jūtu atkal kaklis, ja tu kļūdini viso sāku. Man riebījās. Man riebījās. Es tik un tā sportošu, es tikai iešu, tur iešu, es darīšu tik un tā to visu. Un tas jau nav pareizi iet un darīt. Vajag bišķi pārstēties. Es vienalga eju un daru. Netaisu, es tur, zinu, kaut ko tur tagad gulēt mājās. Kaut ko tas nebūtu nepareizi. Bet tā vietā, lai man rieptos, es sāku domāt pozitīvi. Es klausies, ar katru reizi, es tā piefiksēju, ar katru reizi, ka man šis kakls sāpēja, pirmā reize bija tā kārtīga, ka es tiešām nevarēju paskrieties par... Nevarēju. Es tur mēģināju skriet, un pēc tam tiešām vairs nevarēju. Otrā reize bija labāk, trešā vēl labāk, ceturt vēl labāk, un tagad jau vispār mierīgi. Vienkārši kakls sāp pārējās viss normāli. Kaut kas notiek, organizācijas pielāgojās. Es nezinu, kurš tur izstrādā, jāprast Lindai un visiem zinātniekiem, visiem šiem gudariem. Mums. Kā tas viss notiek? Bet es noteikti, es pielāgojies. Un tas apaugstēšanās sindroma, viņi ir tālāk, tālāk un tālāk. Bet es eju uz saviem mērķiem tālāk un tālāk un tālāk. Lūk, pozitīvā doma. Jo vairāk tu eji tālāk, jo vairāk tu izturi kaut ko, jo var to pielāgojies un kļūst stiprāks. Un norūdies. Norūdies. Saka, es norūdos. Amen. Vasaras laiks. Pārēj uz vasaras laiku. Es vakar vai šodien no rīta varu neatceros precīzi. Man liekas, no rīta. Es pamostu. Man riebījās pirmais. Es nepārspīlēju to, kā es iekšēji jutos. Tieši, tas pirmais brīdis. Man riebījās. Nu, kas to izdomāja? Nozaga vienu stundu no miega. Nu, tieši, man tiešām tas šķiet debīli vienkārši. Nu, kam vajag, lai ceļās ātrāk un bauda gaismu, cik uziet? Tak ļauj man dzīvot manā ritmā. It kā tas, ka tu pagriez pulksti, nu, stulbums, kaut kādu tur pagriez, un tieši tāpēc vairāk gaismas būs tagad. Nu, svies pilnīgs. Tas ir manā uzskatā. Viņš tā čakrē prātu un tavu iekšējo ritmu, to pulksteni, kad attiet ir grūti, vispār nokdaudz. Domā, ne? Es pieceļos no rīta šodien. Mani meitiņi parasti augšā jau ir jau kādas stundas vai divas ātrāk. Viņi vienmēr uztrauca, ka laikā paspēt. Viņi uz vilcienu iet jau pusstundu ātrāk parasti. Gaidru, salt. Es pamostos, eju uz savu istabu. Istabā tumšu meitiņai. Un viņa pamodās no tā, ka es tur eju. Es baigi gribu iet iekšā, nu, kā parasti. Pa. Īstien ārā. Pa, pa. Es apakaļ. Tā kā filmā viens pas mājās. Pa, pa, kā tā. Pa. 10 minūtes viņa jau man bija stacijā. Pēc tam kaut ko tur raksta man sievai, lai kaut kāds vadus tur paņem vēl līdzi. Ko tur kaut kāds vadus tur? Sieva vadus kaut kāds nesa tur. Jau, tu pat zobus netīnīši šodien mājās. Ah, un tas viss noteikti ir saistīts ar tiem cilvēkiem, kas izdomāja to vasaras un ziemas laiku. Pareizi? Tas ir ar viņiem saistīts, un kāpēc tā vajag darīt? Tas čakarē galīgi. Arī man pirms, nu riebies atkal tas viss. Bet pēc tam es padomāju, es dzīvoju. Es dzīvoju! Būs vairāk gaismas. Būs vairāk gaismas, amen. Domā pozitīvi. Man ļoti grūti šajā jautājumā domāt pozitīvi. Un tas nebūtu arī jautājums, kur baigi būtu jānoskumas, bet... Faktiski visās lietās, ja mums ir jācenšās, jāmaksā cena, lai domāt pareizi un pozitīvi. Jēzus ir augšām cēlies. Tā kā viņš teica, tā viņš izdarīja. Mūsu daļa ir ticēt, viņš ir dzīvs. Ja mēs tam neticam un neapliecinām un nerīkojamies, iekšēji emocijas zūd un ir ļoti grūti iet uz priekšu. Uzkurini uguni. Iekurini. Iekarsies un atgriezies, saka Bībelē. Un vēl, tātad pēdējā atziņa, ir svarīgi iemācīties domāt, un šis būs ļoti smalka lieta, un nevajag viņu pārprast, bet ir svarīgi iemācīties domāt par pamatu ņemot Kristus upuri.
Nevis par to, ko tu esi izdarījis šodien, jo mūsu ticība ir balstīta uz ticību, ne uz darbiem. Mēs tiekam glābti žēlstībā, ne no darbiem. Ne tāpēc, ka mēs kaut ko labu daram vai pareizi, mēs tiekam glābti. Bet mēs daram pareizas lietas tikai tāpēc, ka esam glābti un mīlam Dievu. Nevis tiekam glābti tāpēc, ka daram pareizas lietas. Un kad tu kļūdies, un mēs kļūdamies ikdienā, un daudz mēs kļūdamies, mēs visi daudz kļūdamies, ir svarīgi nesākt domāt par sevi, pamatojoties uz to, ko tu izdarīji. Es atkal negāju uz konfrontāciju ar cilvēku. Nu, tā ir tavs slimība. Pareizi. Uz atpriekšnieces, piemēram. Es negāju uz konfrontācijas, meklēju atpriekšnieces ceļus. Atkal es to izdarīju. Ir svarīgi nedomāt tā, man tas neizdevās, es to neizdarīju. Ir svarīgi domāt, pamatoties uz Kristus upuri. Kādu viņš tev redz? Es varu iet uz konfrontāciju. Un, ja es šoreiz neizgāju, es iešu nākamreiz. Nākamreiz neizies, tik un tādu. Dievs man redz kā tādu, kas ir spējīgi iet uz konfrontāciju. Es esmu tas, kas var konfrontēties ar cilvēkiem. Un tā par sev domāt. Ja tu sāks sev nosodīt, par sev domāt, akal to izdarīt, akal tur kļūdīt, akal to izdarīt. Ja tu izejot no tā, domās par sevi, tu tālu neaizbrauksi. Kristus ir atpircis no tevi no grēka vārds, no grēka kā tāda. Un viņš tevi redz. Dievs tevi redz un skatās uz tevi kā uz svētu, tīru, šķīstu, ideālu un perfektu. Amen. Un tā tev būtu par sevi domāt. Nevis domāt tikai par savām kļūdām. Analizē kļūdas, centies darīt labāk. Bet liet akcentu uz pozitīvu domāšanu, uz pozitīvu ticību. Caur Kristus upuri. Uz to, kāds tu esi caur Kristus upuri. Ja tev kaut kas sāp, ja tu slikti jūties. Tu nedomā par to, kā tu jūties. Tu domā par to, kā caur Kristus upuri. Ar viņu brūzēm es esmu dziedināts. Amen. Un nav svarīgi, kā jūties. Tu esi dziedināts, ja es brūzēs. Tad stāvi ticībā, ka Kristus ir augšām cēlies. Viņš ir dzīvs. Un viss, ko viņš saka, tam mums būs ticēt un to apliecināt un tā domāt, tā rīkoties. Marka 9:23. Tas viss spēj, kas tic. Tas viss spēj, kas tic. Kāda ir pareiz domāšana? Ka tev šķiet, ka tu nevari. Un ka tu izgāzies un tiešām nevarēji. Bet kā tu jādomā tālāk? Tas viss spēj, kas tic. Es ticu. Lūk, caur Kristus upuri, Dievs tieši tādu tev redz. Tādu, kas viss spēj. Filipiešiem 4:13. Es viss spēju tā spēkā, kas man dara stipru. Vai tu spēji kaut ko vien tikai? Kaut kā daļu tikai? Dieva vārds saka, es visu spēju. Tā spēkā, kas man dara stipru. Saka, es visu spēju. Saka, man nav nekas neiespējams. Saka, Jēzus ir dzīvs. Amen. Augšām cēlies. Ja tev ir bailes par savu nākotni, es tikai dažas rakstuvietas tādu to saprast, kā to pielietot. Ja tev ir bailes par nākotni, bailes par to, ka var būt karš. Kas būs ar tiem bērļiem? Kas būs ar tevi pašu? Kas būs, vai tev būs darbs, vai tev būs nauda? Tu raus un krāji naudu, jo tu domā, ka tur nebūs nauda, kaut kas notiks, vai šausmas būs visādas. Bailes saslimt, bailes no cilvēkiem un tam līdzīgi. Tad Salamana pamācībās 2:18, Dievs saka, tavā priekšā ir droša nākotne. Un tavā gaidīšana tevi nevils. Kāda nākotne ir tavā priekšā? Droša nākotne. Saki, manā priekšā ir droša nākotne. Pasaki vēlreiz, manā priekšā ir droša nākotne. Āmen. Droša un stabila nākotne. Halleluja. Ar grūtībām. Bet ar entuziasmu, ar emocijām, ar deksmi, ar darbu, ar prieku. Baudot dzīvi, jo tu dzīvo. Amen. Un tu esi dzīvs, jo viņš ir dzīvs. Halleluja! Halleluja! Pirmā Jāņa 5:4. Ja tev šķiet, ka tu nevari uzvarēt. Viss, kas ir dzīves no Dieva, uzvara pasauli. Un šī ir tā uzvara, kas uzvarējis pasauli, mūsu ticību. Kas uzvar tieši ticības, tieši domāšanas veids un darbības veids. Pozitīvais.
bībeliskais. Kas ir pasaules uzvarētājs? Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Vai tu tic, ka Jēzus ir Dieva dēls? Tad kas tu esi? Amen. Saka, es esmu uzvarētājs. Uzvarētājs. Tu esi uzvarētājs. Amen. Un tā būs domāt tev. Psalms 112, 3. pants. Ja tev ir bailes par finansēm. Nepietiekamība un tamlīdzīgi. Turība un bagātība būs taisnā namā. Viņa namā. Turība un bagātība būs manā namā. Un arī nav šobrīd, nav svarīgi. Nav svarīgi, ko tu redzi ar šīm acīm, ja svarīgi, kam tu tici. Kas tu esi, Jēzu Kristu? Dzīvo! Sāc dzīvot! Nā! Edgars stāstīja par autodaļām. Viņam ļoti īpaši un mīļa mašīna. Viņam ir kaut kā sanāk, ka katrā reizē Edgara piemien, ne? Edgars, es nezinu, kāpēc tu pat tā dzīvo pa galvu visu laiku. Un es zinu to, es neatceru, viņš pabeidz to stāstāmā par tām mašīnu detaļām vispār. Bet tāds fakts ir tāds, ka mašīna detaļas tiešām jaunas ir ļoti dārgas, tās būs arī lietotas būs dārgas. Pietiekami. Un grūti dabūt arī. Viņš vienmēr dabū par kaut kādā kapeikām burtiski. Viņš aizbrauc ar šrotu un tieši tas ir. Un par kaut kādā 5 eiro tur. Un viņš pats saskrūvē. Es saku, Edgars gan nezinu, man tas pats viss izmaksā vismaz kāds 50 reizes vairāk. Nu, piemēram, turbīna. Ja turbīna var nopirkt par 20 eiro, man izmaksāja viņu 1000. Ar viņam 10 eiro vai 20, neatceros, cik viņš tur. Kā tu tā? Ja man 1000, vai viņam 20 eiro tikai. Nu, labi, man jauni, bet arī lietota būs vairāk 100, nu. Kaut kā Dievs tur to dara katram tajā savā, ar tām iespējām, kāds viņam ir. Ja Dievs redz, ka man pašam jāmaksā, pats maksāja. Ja Dievs redz, ka viņam vajag tā, viņam tā ir, un viss ir. Un cilvēks ir priecīgs. Man ir mašīna, kura man ir ļoti mīļa, amen. Un viņi ir veseli, viņi iet, viņi ripo. Man tieši tā pat ripo, vienkārši gala rezultāts ir tās pats ripo, un brauc, un viss kārtībā. Un kad tu beidzot nopirks mašīnu ar ādu sēdekļiem, kāpēc tev jābrauc mašīnā ar tam velūru, tiem sēdekļiem? Pleķīts viens un viss sauri ir. Kāpēc nevar rādas sēdekļos, ko? Ja domājies, ja cena ir vienāda, un bieži tā arī ir, cena ir vienāda mašīnā, piemēram. Tu izvēlies jaunu mašīnu, un būs ar tāniem sēdekļiem, un būs ar tāniem sēdekļiem, un tev būs sastāstījuši visādi. Par ātrumu kārbām arī šausmīgais remonts, automātiskajai kārbai, tur drausmes kaut kādas un visu. Tu nezini to, kā arī mehāniskajai remonts ir pietiekaši. Divas visas, ja tu sajūgi disku un tam tālīdzīgi tur. Man obligāti tagad mehānisko kārbu, obligāti tagad papīru sēdekļus kaut kādas tur. Pasarot Dievs, tas sēdekļus svīst šausmīgi, tu svīst un vasarāji karsti un vispār, nu, tas tikai brauc tikai dūlī ar tādiem. Ar ja pareiķina, reāli cena līdzīga. Un kāpēc to jāpērk kaut kas tāds, kā sastāstījuši, visi tie, sastāstījuši tevi ir, ja? Ka tu nevari ar tādu braukt, tu nevari tādu iet, un vispār tu nevari neko tādu vilkt mugurā, tu vispār tā nevari dzīvot, tu nevari tādu domāt, bet ja tu pareiķini, es anekdotu izstāstīšu. Baigi labi anekdot. Pa krieviski viņam bija, baigi labi skanēja. Viens bija ielicis YouTube tādu klipu, 2 miljoni vai 3 miljoni bija nosmatījuši, tas bija. Kāpēc es izdzēšu World of Tanks, ja? Zini tās spēle? Kāpēc es savu akkontu dzēšu ārā, kāpēc es nespēlēšu vairs? Un viņš tagad ielicis, es noskatījos, kāpēc viņš izdzēja. Es domāju, moši man arī jāizdzēja. Un tas vīrs gados, tās nav plika pauriet, jo tās normāls visu. Un tur spēlē ritīgi veči un veceras. 80 miljoni. Spēlba, ja tur ir. Nu, lūk. Un viņš tagad stāsta. Redz. Cik viņš izrēķinājis, viņš nospēlēja 7000
cīņas tur tajā spēlē viņš ir bijis. Viņš izrēķina laiku, cik viņš ir pavadījis tajos tankos. Tie spēlē laiku. Vidēji tu izrēķini visu. Viņam beigās sanāk 5,5 mēneša darba stundas. 5,5 mēneša darba stundas viņš ir pavadījis tur. Un tad viņš rēķina, cik tajā laikā viņš varētu strādāt tajās 5,5 stundās. Un tad viņš rāda, ko viņš varētu nopirkt. Tad tur bija tāds kaut kādā divi mašīna modeļi, kas viņš konkrēti parāda tie klipā. Viņš vienkārši pats jau nofilmēja to vienkārši. Un parāda datorā, ieiet tie sludinājumi serverī un parāda. Lūk, šo mašīnu var, un šo mašīnu varētu nopirkt par tā stundā, ko būtu nopelnījis. Lūk, kāpēc es dzēžu ārā savu to pro, to, nu, es rakstos ārā no to tanku spēles. Un visiem tā publiski izdzēšu. Parāda, izdzēšu. Tālāk ir smieklīgi. Tas bija 13. Gadā, viņš to bija izdarījis to visu, 13. Gadā. A komentāri YouTube nāk uz augšu, ja, pēdējā ir augšā, ja pēdējā bija. Un pēdējā trīs komentāri, viens bija tāds, es iegāju, viņš izdzēsās no spēles, bet viņa konta jau palika, viņš raksta. Es paskatījos no sava konta, ka viņš ir bijis tikko tajā spēlē, un tagad jau vairs nav 7000 cīņas, bet 12000 jau ir. Vēl viens komentē blāks. Nu tī, durāk, ka tu izdzēsies ārā vispār. Nu tī, ģebil. Un trešais raksta. Slušai, Andriuha, vai kā Andrius sauc. Tu timiņi napamēnājuši anekdotu. Vot to es arī tagad izstāstīšu. Tu, kā anekdotu viņam tas atgādināja. Satiekās divi. Divi satiekās. Un viens saka otram. Nu ko, tu vēl neesi atmetis pīpēt? Nē, neesmu atmetis. Nu, duraks, tu pa šito laiku varēji jau Ferrari nopirkt par to naudu, ko tu nopīpēji. Otrs saka otram, a tu pīpē? Nekad mūžā neesi pīpējis. Nu, tad parādi savu Ferrari. Un tas pats ir ar to, kā mēs dzīvojam. Vai mēs tiešām dzīvojam un baudam no dzīves? Vai mēs savus domāšanas ierobežoti? Es nevaru tādu, es nevaru to, es nevaru šito. Ja tu pareiķinās, cena ir vienāda. Jebkurā gadījumā mēs maksājam cenu. Par ko tikai? Turība un bagātība būs manā namā. Par tevi iet runa. Saka, turība un bagātība būs manā namā. 1. Pētera 2.24. Ja tev tur mokas slimības vai kas tam līdzīgi. Viņš uznesa mūsu grēku savā miesā pie staba. Lai mēs grēkiem miruši būtu. Dzīvotu taisnībai un ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Tev ne tikai glābšana, ne tikai grēka piedošana. Tev grēki ir piedoti. Tu esi izglābs. Pieder Dievam. Bet arī tu esi dziedināts. Tāpat kā tu esi izglābs, tieši tāpat tu esi dziedināts, neatkarīgi no tā, kā tu jūties šodien. Cik ar Jēzus brūzēm es esmu dziedināts? Āmen. Jāņa 6:47. Patiesi es jums saku, kas man tic, tam ir mūžģīgā dzīvība. Ja tev ir bailes par to, kas būs pēc dāvis. Ja tu tic viņam, tu droši var teikt par sevi. Man ir mūžīgā dzīvība. Un tu vari iztēloties sev debesīs. Tikai nevajag pāragri taisīties uz turieni. Jēzus ir augšām cēlies. Jēzus ir augšām cēlies. Un viņš ir gaismi nācis šajā pasaulē. Skaties no pagājušā gada vai aizpagājušā gada. Izraksts no interneta. Rīgas folkloras kopas aicina pievienoties visus, kuri šajā nozīmīgajā dienā, nu pavasara salgriežos spēja agri piecelties, lai sveiktu sauli un gūtu svētību un enerģiju nākamajam gada cēlienam. Ar kādī par kā viņi pulcējās un rīt cēlienā paredzēt saulēkt sagaidīšanu, saules dziesmām, pēršanās ar pūpolu zariem, putnu dzīšana,
mazgāšanās ūdenī, kas tek pret rītiem obligāti vaiga, un citi tradicionālajā rituāli auglības, veselības un skaistuma nodrošināšanai. Un bastēja kalnā šūpols, un sazin kas? Arī Siguldā ir 20 vai 30 šūpols atceltas, mums tagad visās malās šūpols, visi Siguldi pilni šūpoliem. Tiešām ļoti daudz, tur ir vesela šīs te šovs. Liels un mazs šūpols, laikam tur ir. Iesvētīšana un šūpošanās un dziespas apdziedināšanās un kaujas ar krāsotām olām un sadancošana. Un kas ir tur nepiedalās? Nu šie cilvēki tic, kad, un to nevienam nevar aizliegt, kā viņš grib ticēt. Un nav mums tur jāizmē vai kaut kā tam līdzīgi. Mums ir jācina arī citu izvēles. Šie cilvēki tic, kad salgriežos, darot kaut kāds noteicis rituāls, viņi būs skaisti, auglīgi, laimīgi. Dzīvot pilni krūti. Bet tieši šajos salgriežos sanāk tā, ka atnāca gaisma, patiesā gaisma, un viņa vārds ir Jēzus Kristus. Un mēs ticam, ka ticot uz viņu, mēs dzīvojam, mēs esam gaismā, mēs esam uzvarējuši tumsu pilnībā, un mūsu dienas būs garāks, nevis īsāks. Un dzīvojam. Mēs dzīvojam. Saki, mēs dzīvojam. Halleluja! Un vārdos skaists aplauzes Dievam. Varam mēs piecelties. Mēs lūksim Dievu. Devis Tēvs, es pateicos par Tavu vārdu, par to, Devis Tēt, ko Tu šodien runāji uz mums ar mācītāju. Dievs, es ļoti pateicos, kungs, ka Tu mūs vienmēr uzmundrini, ka Tu vienmēr iedrošini, ka Tu esi tik pozitīvs. Dievs, es pateicos par to, ka Jēzus tiešām ir augšām cēlies. Un ne tikai šodien, visu laiku Viņš ir mums blakām. Tu grib mūs pacelt, kungs, Tu grib mūs vest tālāk, Devis Tēvs. Es lūdzu par katru vienu, kas ir šajā zālē. Dievs, ka mēs ļaujamies, Devis Tēvs, ka mēs ļaujamies, ka Tu mūs vedi, ka Tu mūs māci, ka mēs arī tiešām mācamies, kungs, ka mēs domājam pozitīvi, tā kā Tu gribi, kas ir rakstīts Tavā vārdā, Tēti. Dievs, es Tev pateicos, ka Tu pārveido mūsu prātu, ka Tu pārveido mūsu domas un mūsu sirdi, kungs. Dievs, es pateicos par katru vienu cilvēku, kas izies šodien no šīs zāles, pilnīgi cits. Debes Tēvs, ka mēs domāsim citas domas, tādas, kādas ir tavējās, ko Tu par mums domā, ka mēs tā arī rīkosimies saskaņā ar to. Debes Tēvs, ka mēs esam izmaini, ka mēs esam jauni radījumi Jēzu Kristu. Dievs, es Tev pateicos par to, ka Tu esi tik labs. Paldies Tev, Jēzu. Paldies, ka Tu esi dzīvs, ka Tu esi šodien šeit, ka Tu esi reāls. Paldies, kungs, ka mēs Tev varam sekot. Halleluja, ka tā nav nekāda reliģija, ka tas nav nekāda tradīcija vai priekšstata Dievs, bet ka Tu esi reāls, reāla persona. Paldies Tev, Dievs, par to visu, ko Tu darīji šodien šajā dievkalpojumā. Paldies, ka mēs iziem citi no šejienes. Paldies Tev, Devis Tēvs. Halleluja, halleluja. Es Tev aicinu. Jēzus ir augšām cēlies. Bet vai Viņš ir tavā dzīvē, vai Viņš ir augšām cēlies tavā dzīvē? Ja Tu viņu nepazīsti personīgi, ja Tu nekad neesi ieaicinājis viņu savā dzīvē, ja Tu nekad neesi teicis, Jēzum, jā, nāc, izmaini man, es gribu Tev piedzīvot, es gribu ieraudzīt, kāds Tu esi patiesībā, tad Dievs, zini, Dievs runā uz Tevi, Tu esi tas cilvēks īstais, un Tu neesi šeit nejauši, un es Tev aicinu, ja Tu esi tas, tu zini, ka Tu nepazīsti Jēzu, un ja Tu šodien nomirti, Tu nebūtu debesīs. Tu nebūtu kopā ar Viņu mūžībā. Tad Tu var droši nākt šeit priekšā pie altāra, un mēs lūksim kopā ļoti vienkāršu lūkšanu, ka Tu varēsi viņam teikt, Jēzu, ienāc manā sirdī, ienāc manā dzīvē, izmaini to, es gribu pieredzēt svētības, es gribu dziedināšanu, es gribu iemantot mūžīgo dzīvību, es gribu Tev pazīt, kāds Tu esi. Man nepietiek ar to, kas man ir šodien. Man nepietiek ar to, kāda man dzīve izskatās šodien. Es gribu Tevi. Un Dievs Tev svētīs. Zini, Viņš ir ļoti labs. Viņš gaida Tevi. Viņš ir ļoti pacietīgs. Un
Un šis dievkalpojums ir tieši tavējais, tieši priekš tevis. Dievs grib darīt izmaiņas tavā dzīvē. Viņš tev grib dziedināt un svētīt un atbrīvot un dot mūžīgo dzīvību. Vienīgais, kas tev ir jādara, ir jāsaka viņam jā. Un tu vari droši nākt, nebaidies, nekautrējies. Zini, kad Jēzus piesit pie krusta, tas notika publiski. Tas nenotika pagalmiņā kaut kur neredzamā vietā. Viņš savu ticību apliecināja publiski. Un viņš no tevis sagaida tieši to pašu. Viņš tev gaida, viņš tev mīl. Viņam ir vislabākie plāni, vislabākie nodomi tavai dzīvei. Neviens tev nevar darīt tik laimīgi kā Jēzus. Neviens. Tu zini, ja tu saki Jēzum jā, ja tu ieaicini viņu savā dzīvē un sirdī, tad tu zini, ka tu sāksi dzīvot pa īstam, no šodienas. Maleč, viss, kas iznāca priekšā, ļoti labi, drosmīgi. Jēzus to vērtē. Ja neviens vairs nav, kas nāk, tad mēs lūksim lūkšanu, es jums palīdzēšu. Es teikšu jums priekšā vārdus, un jūs atkārtosiet aiz manis, bet jūs sakat to Dievam, un nu, nevis cilvēkiem vai draudzei, bet jūs varat arī aizvērt acis, tā būs vieglāk koncentrēties uz Dievu un domāt arī par lūkšanas vārdiem. Dārgais debesu Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca virs zemes, kurš nomira par maniem grēkiem pie krusta, kurš samaksāja ar savām asinīm un izciet sodu manā vietā, kurš nomira, tika apglabāts un bija kapā 3 dienas. Un 3. dienā viņš augšām cēlās un ir uzņemts debesīs. Un tagad ir pie debes Tēva labās rokas. Kungs Jēzu Kristu, es lūdzu piedod visus manus grēkus. Es apzinos, ka esmu grēkojis un grēkos piedzimis. Un es nekād nevaru sevi izglābt. Un es lūdzu, ka Tu ienāc manā sirdī, ka Tu maini manu sirdi un manu dzīvi, un ka Tu kļūsti par manas dzīves kungu. Paldies, ka tagad visi mani grēki ir piedoti. Un mans dzīves ceļš ved uz debesīm. Tādēļ, ka Tu mājo manā sirdī. Amen. Nu, visi var dot skaļus aplausus.